Spānijas karaļa Felipes VI vizīte Latvijā iesākās ar NBS orķestra izpildītām fanfarām un tikšanos ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču, kā arī ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Prezidents Rinkevičs savā uzrunā īpaši pateicās Spānijai par tās lielo atbalstu drošības stiprināšanā Latvijā. Savukārt Felipe VI uzsvēra, ka sadarbība notiek arī daudzās citās jomās. Šodien īpaši vēlos izcelt un pateikties par Spānijas tagadnes ieguldījumu Latvijas un Baltijas reģiona drošības stiprināšanā. Tas ir nenovērtējami svarīgs. Paldies par Spānijas klātbūtni Latvijā NATO paplašinātās kaujas grupā jau kopš pirmajām dienām. Spānija šodien un arī turpmāk sadarbosies ar Latviju, lai stiprinātu mūsu saites izglītībā, kultūrā, ekonomikā un zinātnē. Arī palielināt turisma sadarbību. Izglītības jomā esam gandarīti, ka Latvijas skolās arvien pieaug vēlme apgūt spāņu valodu. Saskaņā ar Spānijas konstitūciju Felipe VI ir arī savas valsts bruņoto spēku virspavēlnieks, un Spānijā tā nav tikai formalitāte. Šim karalim ir militārā izglītība, aiz muguras gadiem ilgs dienests gaisa spēkos un flotē, pulkuža leitnanta pakāpe un militārā helikoptera pilota licence. Tādēļ vizītes ietvaros karalis apmeklēja arī Ādažu militāro bāzi, kur nolika svecīti pieminot kritušos karavīrus, un tikās ar NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas karavīriem. Visvairāk šo brīdi gaidīja viņa pavalstnieki, Spānijas kontingenta karavīri. For us as a Spanish contingent is a moment very special. Mums kā spāņu kontingenta karavīriem šīs ir īpašs brīdis. Viņš tomēr ir mūsu valsts karalis un pārstāv mūs visus. Tādēļ esam ļoti laimīgi par šo brīdi. Spāņu kontingentas īpašs notikums, gan gaidīts, gan sagatavojušies, gan arī ļoti pagodināti par karaļa vizīti šeit mūsu Ādažu bāzē un sevišķi pie spāņu kontingenta. Spānija NATO paplašinātās kaujas grupā Latvijā veido otro lielāko sabiedroto karavīru kontingentu – vairāk nekā 500 karavīru. Spānija regulāri piedalās arī Baltijas gaisa telpas patrulēšanas misijā. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.